Šodien Starptautiskajā bērnu aizsardzības dienā notiks ārstu, vecāku nevalstisko organizāciju un politikas veidotāju tiešsaistes diskusija ar nosaukumu Kad nodrošināsim iespējami labāko terapiju bērniem ar retajām slimībām? Par šo tematu mums uz interviju pievienojas bērnu slimnīcas virsārste reto slimību jomā docente Madara Auzenbaha un vecāku organizācijas mamām un tētiem LV vadītāja Inga Akmentiņa-Smildziņa. Labrīt! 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 Ja sarunas sākumā lūksim ieskatīt tomēr to kopainu, cik daudz pie mums Latvijā bērni sirst ar kādu no retajām slimnīcām, Madara, vai ir tādā visaptveroša oficiāla statistika? Labrīt, tātad paldies. Jā, mums ir statistika, mums tiek reģistrēti pacienti, bet mēs esam sapratuši, ka mūsu reģistrs ir nepietiekams vēl, jo pacienti visi netiek reģistrēti un arī diagnozes bieži vien netiek laicīgi diagnosticētas vai ir kādas grūtības. Apmēram 10 000 bērni, bet reta slimība ir tā, kur ir retāk nekā 1 uz 2 000 un apmēram tiek aplēsts, kad 8% no visiem iedzīvotājiem sirgst ar retu slimību un 70% tās sākās jau bērnu vecumā. Tad apmēram 10 000 bērnu ar retajām slimībām, tā ir tā aizbraga redzamā daļa, jā. Bet tad vēl ir tāda neredzama. Jā, parakstrojot arī uzreiz plašāk tādu pieejamo atbalstu, domājot gan par diagnostikas un ārstēšanas iespējām, protams, arī un arī par nepieciešamo terapiju un iespējām to saņemt. Diagnostikas iespējas krietni ir uzlabojušās kopš 2018. Gada, kad mums bija iespējas tikai īpašos gadījumos diagnosticēt ārvalstīs. Šobrīd praktiski visa ģenētiskā diagnostika ir jau pieejama uz vietas. Bērnu slimnīcā tas ir iespējams veikt un arī valsts atbalsts ir, lai šīs te diagnozes varētu uzstādīt. Lielas grūtības, protams, ir ar šo te ārstēšanu. Jāpiemin, ka retām slimībām tikai 5% uz gadījumu ārstēšana ir pieejama. Pārējos gadījumos, diemžēl, ir tikai atbalstoša terapija. Tātad ārkārtīgi 90, maz procents. Ļoti maz. 95% tikai var saņemt atbalstošu, uzturošu terapiju. Inga, no jūsu vadītās organizācijas perspektīvas raugoties par bērniem ar retajām slimībām, protams, par viņu ģimenēm, par vecākiem domājot, kas ir vairāk satrauc tieši ģimenes? Tas galvenais arī, kāpēc mēs rīkojam šo diskusiju, ir par to, ka daktori jau teica, ir pēdējos gados tādiem lieliem soļiem iet uz priekšu šajā jomā, taču mūs satrauc tas, ka inovatīvie medikamenti bērniem ar retajām slimībām ne visiem tiek nodrošināti operatīvi. Tas nozīmē tā praktiski, ka ir bērni, kuriem, diemžēl, joprojām tā labākā terapija, ko viņiem ārsti nozīmēs, kas viņiem palīdzētu nu, dzīvot labāk gan viņiem, gan viņu attiecīgi ģimenēm, nu, viņi neseņem. Ja, un tā ikdiena, piemēram, mums diskusijā piedalīsies māma, kurai ir 2 mazi bērni ar hemofīliju, un tā ir reta slimība, un viņa dalīsies tajā savā ikdienā, ko tas nozīmē, ka ir medikamenti viņiem, kas jāievada iztēlojoties 3 reizes nedēļā, ir nepieciešams medicīnas personāls, tātad medmāsa, kura šo medikamentu ievada tātad 3 reizes nedēļā. Tāpat laikā ir jau pieejami tādi medikamenti, kas jāievada retāk, turklāt nav nepieciešams medicīnas personāls blakus. Ja mēs iztēlojamies, ko tas tādā ikdienā nozīmē, nu kaut vai, mēs gribam aizbraukt uz laukiem, ja vasaru pavadīt laukos. Vai mums būs tā mūsu medmāsa blakus un mazam bērnam, ko tas nozīmē ievadīt vienmēr šos medikamentus. Un tas ir tas, par ko mēs gribam runāt, par to, ka bērnu intereses ir centrā. Mēs zinām, ka likumos, normatīvajos aktos, ko to bērnu tiesību aizsardzības likumā ir noteikts, ka bērnu labākajām tām interesēm jābūt centrā. Un šis ir tas, ko mēs gribam ar politikas veidotājiem pārunāt, ka kā vai cik ātri ir iespējams mainīt šo situāciju, lai šiem bērniem, kuri joprojām neseņem labāko terapiju, inovatīvos medikamentus, to varētu izmainīt. Vai ārstēšanas iespējas arī inovatīvie medikamenti, ko jūs pieminējāt, vai to trūkums, vai grūtāka pieejamība vai nepieejamība, vai tas viss atdurās pret naudas jautājumu? Tas ir tas, ko mēs šodien noskaidrosim diskusijā, jo nu, es ticu, ka arī bez papildus finansējuma ir iespējams pārkārtot kādus tādu sistēmu, piešķiršanas, medikamentu piešķiršanas kārtību vai izvēles kārtību, un ka tas var, nu, ka labus rezultātus var gūt arī bez papildus finansējuma. Tas ir tas, kā man šobrīd nojaušu, to mēs uzzināsim. Ko daktere domā, ir iespējams bez papildu finansēm? Jo nu, tad, kad mēs runājam vismaz par pieaugušajiem, tad zinām, ka sarunās par inovatīvajiem medikamentiem, diemžēl viens no klupšanas akmeņiem ir to tiešām augstās izmaksas, no otras puses ir liela ieguma, tad, kad tie ir efektīvi. Ir tā, ka reto slimību ārstēšanā medikamenti saucās orfānie medikamenti. Orfānais no angļu valodas bāriņu medikamenti. Un tas ir zināms, ka ir problēma
visās pasaules valstīs, pat visbagātākajās. Ja? Praktiski tādas valsts, kurā apmaksā visus orfānos medikamentus, neeksistē. Pat Vācijā tie ir 90%. Ja? Nu, gaužām skaudri ir mūsu statistika, tie mums ir tikai 5%. Bet jā, orfānam medikamenti ir ļoti kompleksa tēma, tas nav tikai finansējums, tas noteikti ir arī šī te pieejamība, šī te arī farmācijas kompāniju vēlēšanās ienākt tik mazā tirgu kā Latvijas tirgu. Viņiem nav, teiksim, vēlmi iziet šos te birokrātiskos procesus tikai viena pacienta dēļ. Ja? Pat dažkārt ir viens pacients uz visām trim Baltijas valstīm. Ja? Un uzrunājot šīs te kompānijas nevēlās, nav ieinteresēts, jo viņām interesē lielie tirgi. Ja? Un tas pats, ka viņas arī dažkārt nevēlās nākt solīt pretī, lai būtu šī te izmaksu efektivitāte. Protams, ir dažādas, ļoti dažādas ir situācijas, bet galvenais, protams, arī ir šis te finansējuma trūkums nenoliedzami. Tā kā arī tā ir ļoti svarīga lieta, jo medikamenti izmaksas ir mēram 100 000, nevis eiro vai divi eiro. Tad jau patiesībā, nu, būsim reāli, bez papildus naudas būtiski uzlabojumi visticamāk nav iespējami. Droši vien, ka tas būtu ļoti nepieciešams. Kā jums šķiet, ko politikas veidotāji šodien šajā diskusijā arī teiks uz šo uzstādīto jautājumu, kad nodrošināsim iespējami labāko terapiju bērniem ar retajām slimībām? Es gribu cerēt, ka meklēs risinājumus, jo mums diezgan daudz plaši pārstāvēti būs politikas veidotāji gan no veselības ministrijas, gan finanšu ministrijas, gan Nacionālā veselības dienas. Es domāju, tā diskusija būs spraiga, bet jau uzrunājot diskusijas dalībniekus, varēju uzt, ka, nu, tā ir ieinteresētība, kad ieinteresētība risināt jautājumu. Jā, tā, protams, labā puse, tas finansējums, tas, ko jūs minējat, ka visticamāk, ka bez tā nevarētu iztikt. Protams, tas, ko mēs šobrīd redzam, veselības nozarei vispār trūkst ārkārtīgi vairāk kā 100 miljoni eiro. Tas ir tikai šajā gadā. Tas ir tikai šajā gadā, un tad kā to vispār panākt, ka tas tā konstruktīvi jau ir iestrādāts tajos nākamajos visos budžetos konkrēti par šīm bērnu retajām slimībām? Mēs esam kopā ar kolēģiem un veselības ministriju izstrādājuši šo te reto slimību plānu, kurā tad arī ir paredzēts šīs te aplēses, nu, tādām pieticīgākajām, nevis tāds, nu, tāds absolūti tāds vēlmju saraksts, bet, nu, tas pieticīgākais, kas mums būtu nepieciešams, un mēs ceram, ka izdosies atrast šo te plānu paredzēto finansējumu. Ko mēs arī redzam, ka gan Nacionālās veselības dienas, gan veselības ministrija ir ļoti saprotoši attiecībā uz reto slimību pacientu nepieciešamību un cenšas darīt visu iespējamo, lai palīdzētu. Cik daudz naudas ir nepieciešams pieticīgā plāna īstenošanai? Pieticīgā plāna īstenošanai šim gadam bija nepieciešama vairāk kā 6 miljoni. Ko 6 miljoni bērnu veselības, bērnu dzīvības vērti, un pilnīgi noteikti, ka mūsu bērni ir pelnījuši vislabākie galu galā. Tā ir mūsu nākotne. Šodien bērnu tiesību aizsardzības diena, varbūt tā būtiskākais tāds akcents jūsu skatījumā, kas mums arī katram, domājot par saviem bērniem, par tuvinieku, arī par svešu cilvēku bērniem, būtu varbūt jāpaturprātā. Manis jau pieminētās bērnu intereses centrā, jo arī, kad es šeit viesojos citu tematu sakarā, tad mēs ik pa laikam pieminam to, ka mēs sakām vārdos, ka bērnu intereses centrā tomēr darbos tas nereti aizmirstās, ka mēs kaut kā to piemirstam. Un arī ikdienas dzīvē, arī ģimenē, tomēr bērnu intereses, tas ir, nu, tāds galvenais, ko mums paturēt, jo īpaši šajā dienā. Nu, ārsta viedokļi? Bērnu veselība, protams, ir visdārgākais, kas mums ir, un dažkārt ikdienas steigā mēs to nenovērtējam, cik laimīgi ir vecāki, kuriem ir veseli bērni. Un nesen bija māmiņdiena, un cik laimīgas ir tās mammas, kurām var pateikt: bērniņš, es tevi mīlu, bet es gribu, lai visi arī zina, ka ir tās māmiņas, kurām nekad bērns to nepateiks, un šie vecāki ir vienkārši brīnišķīgi, un bērnu veselība ir pats dārgākais, kas mums ir, tāpēc sargāsim to. Runājot par bērnu veselību, noteikti vēl jāatgādina. Sācies vasaras brīvlaiks, tie bērni jāpieskata, tomēr ir pamatīgi, vai ne? Bērnu veselība, bērnu intereses un, protams, arī pareizie uzsvari no politikas veidotājiem. Tas varētu būt tas noslēgums šī rīta mūsu sarunai. Paldies šorīt par sarunu. Novēlam neviens spraigi, bet arī tiešām auglīga diskusija. Paldies. Mamām un tētiem vadītāji Inga Akmentiņa Smildziņa un Madara Auzenbaha bērnu slimnīcas virsāste šorīt.